podkāsts bez nosaukuma. No introduction needed. Tieši tā. Labs nosaukums īstenībā. Dāmas un kungi, draugi un klausītāji, podkāsts bez nosaukuma ir atkal kopā ar jums. Pirmā epizode, pilots. Un man šodien ir lieliski divi cilvēki blakus. Matīs un Miķels Lībieši. Tenis pasaules cilvēki, bet domājams, ka par tenisu mēs šodien vismazāk runāsim. Un mēs laižam gaisā projektu, par kuru mēs ilgi domājām un runājām. Un, jā, kungi, saskandinam. Ko mēs skandinam? Ko mēs skandinam, laikam, tad Howards Foley. perfekti arī sāksim. Matīs, pastāst, ko mēs skandinam. Mēs skandinam Howards Foley. Dažiem bez Howarda mēs šodien arī nesēdētu. Howards ir biznesa partners mums šajā visā padala dzīves projektā. Un tā ir viņa vindarītā Portugālē, kur viņš savu vīnu sāk taisīt pirms 20 gadiem. Garšo. Tie, kuri varbūt tās nezina, es iedošu mazu introductionu, bet tas ir tas, kas nāk manā prātā, nevis tas, kas nāk varbūt tās no publikācijām kaut kādām. Es tenisam sekoju virspusē, un man pirmā saskarsme ar Matīs bija, kad mūsu aģentūra, ja nemaldos, es pirmajā gadā runāju ar tevi vai ar Pēteri. Man šeit ar Pēteri bija Latvijas čempionāts vēl gadu iepriekš. Jā, tur runāja ar Pīču, jo Pīča, jā, viņš teica, ka viņam ir Džeks pazīstams TV3, kurš var uzfilmēt, un Pēters sazinājās tevi. Un tad man bija tāds, es jau tajā laikā biju pamēģinājis padelu, un tad es ieliku laikam TV3 sporta ziņās, jā, sižet par Latvijas čempionātu padelā, bet pēc tam mēs tevi uzrunājām, un tad mēs sazvanījāmies, un skaidrs, ka uzvārds bija palicis atmiņā kaut kur no tenisa laikiem, bet kad es nonācu kopā ar savu kolēģi tajā visā padarīšanā saistībā ar padelu, un kas ir MH padels un tā tālāk. Un tiem, kuriem varbūt tās nezin, Matīs ir cilvēks, kurš ir vienmēr šeit sastopams, bet reti noķerams. Es tā raksturotu. Un es iedošu tādu 3 vārdos par Matīsu. Es atceros, mēs runājam par vienu lietu, un varbūt tas tāds kā kompliments, un Matīs teica ļoti īsi un lakoniski. Janka, davai daram. Visi daram. Un tā kā nebija jautājumi, kā daram vai ko daram, bet vienkārši daram. Un tāpēc arī mēs aizmugurē šeit varam redzēt, cik korts? 8? 8 padala korts, un tā kā tev daudzi noteikti uzdeva jautājums arī tikko notikušajā golf turnīrā, jo liekas, ka visi zina, kas ir padals, bet beigās neviens nezina, kas ir padals. Varbūt tās 3 vārdos. Tā kā tu 3 vārdos pateici, davai daram. Kas ir padals? Nu, pirmkārt, tā ir laba zīme, ka joprojām tik daudz joprojām nezinu. Jo tā, kad mēs attaisījām šito klubu, tad Latvijā bija 100 spēlētāji. Es parasti saku 50, bet teiksim 100. Aleks Pavlāns sāka pirmo padalu klubu Latvijā, ja nemaldos, 17. gadā, varētu būt 18. tieši pirms Covid bija. Un viņš uzbūvēja 4 kortus ganību dāmbī. Un tas jau bija no pilnīgs nulītis, jo nekur nekas tāds nebija. Un jā, un tagad esam uzauguši, es nezinu, Latvijā varētu būt 1500 spēlētāju uz klubiem. Ganību dāmbis mēs, City padala, tagad mums vēl viens. Un kaut kāda. Pretim Matīsam sēž Miķels, un Miķels nāk vēl jau vairāk no tenisa, arī no profesionālā tenisa. Kaut kad manuprāt, mēs ar sievu bijām atbraukuši uzspēlēt padelu, un es viņai kaut kā teicu, ja es salīdzinu visus sporta veidus, manuprāt, vislabākais ir tas, ka šajā sporta veidā ar tevi var nostāties blakus, un mēs stundu spēlēsim, un visticamāk pēc tās stundas mēs iziesim, teiksim, apmierināti, pat ja mēs spēlēsim pirmo reizi. Tev, kā no tenisa pasaules nākot, jā, Miķels, protams, daudziem zināms no tenisa pasaules, bet pastāst varbūt tās vairāk no savas prizmas, kas tev ir padels? Padels, protams, ir tūs, jo tās ir dubultspēles. Man vienmēr arī tenisā ir bijušas mīļākas dubultspēles. Un
tieši, kā tu teici, man liekas, padelā spēlējot gandrīz ar jebko, tev vienmēr būs interesanti. Tenisā varbūt tas līmenis tā kā atšķirās, ļoti var pamanīt, bet padelā ar jebko var uzspēlēt un būs interesanti. Un tas, man liekas, ir liels pluss šam sportam, jo var piesaistīt ļoti daudz cilvēkus. Un, jā, es domāju, tas ir tikai sākums. Tas arī tas bonus. Padelēm salīdzinoši ar tenisu, ko tu redzi arī visā pasaulē, kāpēc viņš tā ir audzis. Tenisā, mēs kā tenisisti zinām, lai tu ar saviem čomiem aiziet uzspēlēt, un tev būtu 10+ sitienu izspēle, tev katram jāiet pie trenera 4-5 gadi, kas ir nauda, laiks, emocijas, viss frustrations, tas viss, kas nāk līdz tam. Ja. Te tu atnāc un 3-4 reizes uzspēlē, un tev ir 10+ sitienu izspēle. Kaut vai, tas tiešām varbūt tev pat nav backgrounds sportā. Jo tā koordinācija ir diezgan vienkārša. Es nezinu, man liekas, ka tas ir tas galvenais, kas to padelu arī ir paņēmis. Un, ja tā skatās arī globāli, parasti mēs sakām, kūtrie latvieši. Ja? Ko tu taisi tie 8 kurtus, jo tas jau neaizies. Tas ir tik daudz cilvēku, tev vajag visu. Pasties, latvieši nāk, latvieši atpūšās, latvieši sporto. Beigās jau mēs tādi paši cilvēki vien esam. Mēs gribam kaut ko darīt, kas ir interesants. Un man liekas, padels tieši ar to savu interesantumu, ka tas ir tas 3D ar tām sienām un ar kaut kādiem dīvainiem režģiem apkārt. Ja, un kaut kāds īsti nesaprotams, kas tā pa konstrukciju. Ja? Man liekas, tas arī tos cilvēkus pavāk. Jā, es pirms tam Miķels stāstīja, es teicu, ka Matīs pirmoreiz satiku, viņš teica, davai daram. Nezinu, kāpēc man ieķērās vienkārši atmiņā. Varbūt tu pats atceries, nezinu, vai tev pirkstā tagad ir vai nav, bet mēs sēdējām vienā pasākumā, un es tev sēdēju blakus, un tev bija Gradzens. Un Gradzens bija no tādas... Kur ir? Jā, kur ir? Mājās. Gradzens ir mājās, bet Gradzens Vienmēr bija... jābūt ar somām aizmugurējā kabatā līdzi. NCAA, pirmās divīzijas. Pareizi. NCAA dubultspēļu čempions 2014. Miķis var pastāstīt, bija arī pa tenisu. Tieši tā, un tāpēc es gribēju tādu tā kā tiltu uztaisīt, jo tā, kad man bija kaut kādi gadi 17, 18, es mācījos 12. klasē, bija viens čals, kurš spēlēja, viņš bija pirmais tāds ledlauzis, kurš aizbrauca spēlēt futbolu uz NCAA, un viņš aizbrauca uz, es pat atceros universitāti, jo es tur kaut ko sāku domāt, pētīt. Un tajā laikā sokarā tur nebija baigi daudz spēlētāju. Tas bija Farley Dickinson University, mums ir New Jersey, ja es nemaldos. Farley Dickinson ir tur, ko Arvis mācījās. Arvis Bērziņš. Jā, arī. Redz, pasauli maz, ne? Lūk, viņš aizbrauc tur, un es sāku par to NCAA domāt. Pukši arī tur bija tagad. Jā. Un es tajā laikā domāju, ka tā Amerika tāda nesasniedzama. Protams, tenis arī bija šī cits sporta veids, bet pastāst par tiem gadiem un pastāst tieši par to Gradzenu, jo, lai kas, bet kā es vienreiz teicu, ka medaļas un kausus to neviens nekad neatņems. Un arī tas Gradzens, viņš vienmēr paliks pie tevis. Jā, tas stāsts arī par Ameriku arī bija ļoti interesants. Kad visvairāk trenerus es satiku tieši junior Wimbledonā. Un tajā laikā es biju Amerikā. Jā, Matīs tieši bija aizbraucis. Viņš bija Havajās. Jā, bija tā kā kontakts ar pāris skolām, un vislabākais tieši izveidojās ar to Tennessee. Un tad vienā brīdī treneris beidz atbildēt. Vispār neko neatbildēja. Un viņi parasti pirms sezonas, pirms janvāra sezonas brauc uz Havajām. Es biju aizmirsis šo storiju. Matīs man sūta pēkšņi bildi no Havajām, kad kur Tennessee universitāte trenējās. University of Hawaii. Viņi brauc vairākas skolas. Brauc 4-6 skolas. Parasti brauc uz University of Hawaii spēlēt tādu nedēļas turnīriņu. Turpināja. Es biju aizmirsis šo. Matīs atsūta man to bildi, un es viņam saku, ka tas treneris man neatbild. Pieeja pie viņu. Matīs aizgāja, un tam trenerim saka, why you don't answer my brother? Viņš saka, davai daram. Janka, daram. Jā, viss piegāja, pateica. Viņš man pēc nedēļas atbildēja, un
Un jā, tad uzturējām kontaktu, un, protams, tā skola tajā brīdī bija otrā labākā Amerikā. Tenis programmas. Tenis programmā. Un tas lēmums tieši aizbraukt uz Ameriku bija pats labākais lēmums, ko es esmu pieņēmis tenisa ziņā. Arī visiem jauniešiem, visiem Latvijas tenisistiem es tikai iesaku braukt uz koledžu, nedomāt par profesionālo sportu. Pirmām kārtām braukt uz Ameriku, infrastruktūra, budžeti, treneri. Viss ir pakārtots, lai tu varētu turpināt spēlēt. Un jā, protams, tā koledžas karjera man bija ļoti, ļoti laba. Es biju pirmais vienspēlējs un pirmais dubultspēlējs pirmajā divīzijā. Vienlaicīgi. Es biju izsētais NCAA turnīrā pirmais vienspēlējs un pirmais dubultspēlējs. Pirmo reizi koledžas vēsturē. Pirmo reizi koledžas vispār. Un kādi spēlētāji, McEnroys, Brian Brother, Isners, kas tik tur, James Blakes, Stevie Johnson. Kas tik nenāk no koledžas? Un 2014. gadā tas arī ir traks stāsts. Pirmajā kārtā vienspēlē es satraumējos alkoni. Sajūtu tajā gadā, kad jūs vinējāt? Nenormāls sāpes. Protams, treneris saka, ka man viss ir kārtībā. Nospēlēju spēli un viss alkonis tāds puszils. Un mums pēc stundas jāiet spēlēt dubultspēli. Es īsti nevaru neko uzsvervēt, neko. Treneris saka, jāspēlē, un tad katru dienu es spēlēju kaut kādiem 6 ibumetīniem apmēram. Un beigās vinējām turnīru. Bija jāmaina turnīra laikā serve. Bija jāservē mazliet savādāk, lai uzservētu. Un finālā arī vinējām 7-6, 6-7, 7-6. Garākais fināls. Visi taibrēkā? Garākais fināls NCAA vēsturē. Un pēc turnīra aizbraucu pie ārsta un bija kauls ieplīsis alkonī. Un tas bija dubultspēlēs? Tas bija dubultspēlēs. Bet varbūt tās par tādu niansu. Citreiz varbūt tās klausoties tādu stāstu, liekas, labi, bija tur kaut kā trauma, bet varbūt tās tu atceries kaut kādu specifisku brīdi tajās spēlēs, kad tu saproti, es labāk paiešu malā, nezinu, vardās pa labi, lai mans partners, tā laika partners, viņš bija amerikāns. Lai amerikāns, tas partners vairāk, teiksim, ņem tās bumbas nekā es, teiksim, tajā laukuma pusē. Nē, man tev pat nebija. Tu nevari tā. Nē. Es arī vispār, ja par kādu traumu es nekad neizstāšos. Es vienmēr iešu, ja es nokristīšu, tad es nokristīšu. Man tas... Viņš tikko stāstīja par golfu, kur viņam muguri jau pilnīgi čupā. Viņš saka, bet es laukumu pabeidzu. Par golfu jā. Ar plus 45. Bet pabeidzu. Bet par tām traumām tas, nezinu, tajā brīdī, kad es uzeju uz laukumu, man vispār sāpes nekas aizmirstās, vienkārši spēlē, un pēc spēles, protams, tu nevari pacelt to roku, bet līdz tam tur vienkārši eju un spēlē, zaudēs, vinnēs. Pie tenisa es vēl noteikti atgriezīšos, jo man ir vēl viens stāsts un tāda atmiņa par to, bet ja mēs nedaudz atgriežamies par tenisu, es gribu, lai tu pastāsti par savu gājumu, bet es šito īstenībā domāju, un ja citreiz ir tā, ka tu aizdomājies vienkārši, ko lietas saved, un es sasaistīju varbūt tās ar tevi. Proti, es vienu brīdi domāju, es visu dzīvi esmu sapņojis līdz 17, 18 gadu vecumam, un ticējis, manuprāt, līdz 16, 17 gadu vecumam, ka es būšu profesionāls futbolists. Vienkārši ticēju, maksimāli ticēju. Profesionāls futbolists es nebiju, bet, kas ir interesanti no tā futbola, manuprāt, gan arī viss ir dzīvē atnācis, jo es pieminēšu, es ar savu sievu iepazinos ar savu komandas biedru, es komentēju futbolu, man bizness ir saistīts ciešā mērā ar to darbu, ko es esmu iegūstis caur futbolu. Es esmu futbola kluba valdē. Principā ļoti daudz lietas, kas ir saistīts ar manu futbolu, un daudz cilvēks es esmu saticis, kas man ir palīdzējuši dzīvē tieši caur futbolu. Un, manuprāt, kaut kas ļoti līdzīgs varētu būt arī saistībā ar tenisu un ar tevi, jo tu vardās nebija profesionāls tenisists, bet daudz lietas, ko mēs varam redzēt, tas ir tā kā, no vienas puses, es zinu to stāstu, bet pastāsti par tām zeķēm, un par to,
Kā tenis tev aizved līdz šejienei un ar zeķiem? Tu saproti, par ko es runāju? Ļoti labi. Tas stāstījis vispār. Es domāju, ka tas nav tikai man, tas ir ļoti, ļoti daudziem. Tā kā tu esi bērns, un tagad tu esi pirmais, jebko, ko tu dari. Nu, Miķels bija pirmais Latvijā, es biju pirmais Latvijā ar Krišjānu Stabiņu. Mēs mainījāmies 1-2. Ja. Krišjāns tagad bija Ļonai treneris, viņš top VTA spēlētājiem treneris. Viņš uzskata viens no labākajiem treneriem Latvijā tenisā. Tā ir tagad 14, 15, 16, kad tu esi pirmais, tev liekas, es varu būt profs. Kāpēc nē? Bet kaut kādā brīdī tev tā dzīve bišķi pamainās. Kaut kas tur ģimenē izmainās, skolā izmainās, tas tu pieaudz, tur influence parādās, draugi, tur intereses, meitenes, tusiņi, bla, bla, bla. Viss standarts. Un tad tajā brīdī, kad tu to savu mērķi, ko tu, man liekas, savā galvā esi izdomājis, ka tu gribi tur būt top 100 vai vienalga spēlēt, braukt tūrē, un viss, kad tu redzi, ka tas īsti vairs neeksistē, tad sākās bišķi tāds identitātes krīze. Un tajā brīdī tu tenisu negribi redzēt. Tā kā vispār. Tu saki, tenis, ko tenis? Tenis tikai uztaisīs to, varbūt, kā man tagad negribās, kā man ir. Ja? Un pēc laika tu to bišķi saproti, jo tad, kad es biju Amerikā universitātē, es atbraucu mājās, tad man bija muguras operācija no tenisa. Nepietiekams stiepšanās, viss, tas ķermenis tev ir pārmocīts. Un tad es sāku pilnīgi kaut ko citu. Cēsīs dzīvoju, un es sāku strādāt vienkārši sēlos pie ģimenes drauga, pazīstama cilvēka kompānijā, kur man iedeva vienkārši par pačomām tā kā foršu pozīciju, kurš arī braukt pa Skandināviju un palīdzēt viņam. Un tad no zila gaisa parādījās, tas pat nebija vēl offers, Reinis Miljons, kurš ir golfā masters mums Latvijā. Arī no tenisa, mēs no bērnības kopā tenisa spēlējām. Viņš bija Four Seasons Dohā head coach tenisa. Viņš saka, Matīs, es dzirdēju, ka tu gribi braukt projām no Latvijas, varbūt kaut ko tu skaties, ja es biju domājis tur uz Jaunzēlandi braukt, kaut ko domāt. Viņš saka, varbūt vai sazinies ar šo kompāniju, kur es strādāju, 75 hoteļi un top elīte klubi pa pasauli. Varbūt tu gribi trenēt tenisu. Es saku, ok, vecīt, man tikko bija operācija. Es neesmu tenisu trenējis nekad dzīvē. Es spēlēju, es domāju, ka es tur don't match. Viņš saka, nē, davai, es salikšu tev kopā ar tādu Rodžers, bija tāds džeks. Aizbraucu uz interviju Austrijā, Štanglvirt hotelu, fantastiskāko hotelu. Viņa vada to tenisu programmu tur 45 gadus jau. Un tajā dienā piedāvāja darbu. Tu sākumā neaizbrauc uz Ameriku? Nē, Amerikā pēc tam bija treniņš. Jā. Tas bija Austrijā. Viņi piedāvāja man uz Karību jūras salām braukt uz tur vienu hoteli. Bet beigās tur kaut kas tajā brīdī nesanāca. Pēc tam bija uz Ameriku vienkārši treniņš aizbrauc un viss aizsūtīja uz Dubaju. Jo tur viņiem tas interesants tas koncepts izdomāts, ka tu nezini, uz kurien tev būs jābrauc. Tev ir 75 vietas pasaulē, tu aizbrauc uz to treniņu, un viņi pēdējā 3 dienas pirms tas treniņš beidzās, viņi tev atnāk, tad tev ir mītings, viņi saka, ok, tu brauc uz Tokiju, tu brauc uz Kaliforniju, tu brauc uz, Four Seasons Maui. Tu nezini, kur tu brauksi. Bet es zināju, ka Amerika ir out of the question, tāpēc, ka tur vīze. Darba vīzu viņi kā sponsori tur nenodrošināja. Ok, nezinu, kur tu brauc. Viņi saka, ok, tu brauc uz Dubaju. Šeit tenis ienāk apakaļ manā dzīvē. Un tas bija 2015. gads. 9 gadu apakaļ, man liekas. 15. gads. Vai 14. gads, kaut kur ap to laiku. 15. jo es tieši pabeidzu skolu un braucu uz New Haven. Jā. Bija tas un tu biji pie maniem uz Dubaju. Un es aizbraucu uz Dubaju. 6 mēneši. Pateicu, ka man nepatika. Viss tas Dubai lifestyle, mašīnas, nauda, gold, viss tas fancy material lifestyle. Ja. Un, tā jau forši. Vacation aizbrauc turien, es domāju, ka super. Bet tā dzīvot konstanti, tā kā pusgadu,
man nepatika. Un tajā brīdī, kad es pievienojos kompānijai, es viņiem teicu, ka man tas preferences ir braukt uz Āziju, vai nu Singapūru, Tokiju vai Hongkongu. Sūtat man uz vienu no tām vietām, jo es nekad nebiju bijis Āzijā. Un tad, kad es viņiem pateicu, viss, es no Dubajas gribu projām, vai arī es vienkārši eju projām un es nedarīšu vienkārši to darbu. Tieši Hongkongā, American Club Hongkong, head coach, polis tāds Radeks Nijaki, kurš arī bija super labs tenisists ar Ernestu, spēlējis Randi Jušku. Viņš bija tur un viņš izdomāja arī vienkārši iet projām. Viņš negribēja trenēt vairāk tur vai kas. Un šie man zvana, viņi saka, ok, Hongkongā ir perfekta pozīcija tieši tavam charakteru ņēmis. Es saku, no brainer, davai, daram. Un es aizbraucu uz Hongkongu un tur 7 gadi gandrīz, ar mazu pauzīti. Sākumā bija American Club, pēc tam citā klubā. Un tur tas stāsts arī atveda to, kas tagad ir šeit. Jo pirmos 2 gadus es biju American Club, pēc tam es biju 6 mēnešus atpakaļ Latvijā. Un tad, kad es aizgāju projām no tās pirmās vietas, es teicu, man bija nākamajā dienā jau oferi citos klubos, bet es teicu, vienīgais gadījums, ja es braucu atpakaļ uz Hongkongu, ja es trenēšu tieši tajā klubā, tieši tajā pozīcijā. Tad, tur, kur es pēc tam biju. Un tajā brīdī tur pozīcijas nebija. Es atbraucu mājās, un tad tāds Andy Brothers, kur Miķels arī izstāstīs par Hongkongu, viņš arī bija pēc tam pie tajā pašā klubā. Andijs zvana, viņš saka, ka Matīs, atkal tas pats stāsts. Tieši no tās pašas pozīcijas aizgāja prom Džeks, Austrālis. Viņš saka, mums tev ir offers, tev pēc mēneša jābūt. Brauksi? Es saku, davai, laižam. Aizbraucu uz turieni. Tagad man jāsazinās ar tiem klientiem, ko trenēja tas treneris. Un sasējoju WhatsApp numuru telefonā un skatos, ok. Baigi interesants Džeks izstāsts, tāds Howard Bilton. Viņam WhatsApp bilde saka, you say you are what you eat, but I don't remember eating a fucking legend. Un tajā brīdī man likās, divi varianti. Vai nu būs ritīgs assholes, vai nu būs Džeks, kuram ir humora izjūta, tā kā amazing. Un viss pirmais treniņš. Ceturtdienā 3:00. 3:10, 3:20, pusē, zvanu, neatbild, rakstu, neatbild. Ok, ierodās 4:00, ka jau nākamais klients jau saka, Howard, what's up? Un mēs uzreiz sākām ar humoru viens pret otru jokoties. Viņš saka, neko, ok, I see you next week. Atnāca nākamajā nedēļā, stundu treniņš, 10 minūtes spēlējām tenisu, 50 minūtes sēdējām šitā un runājāmies. Un mēs tur kaut ko pa vīnu sākam runāties. Es saku, es tur kopš aizbraucu uz Hongkongu, tā vīna pasaule tev pavarās, jo tur ir vīni, tur ir crazy, no visas pasaules un tā vīna kultūra. Viņš kā, man ir pašam savu vīnu darīt, to Portugālē, varbūt tu iedod kaut ko pagaršot. Nākamajā dienā kurjers pie durvīm. Es skatos 8 vīna kastes. Viņš atsūtīja no katra sava veida, ko viņš taisa, pa kastē. 48 pudeles. Es viņam zvanu, saku, Howard, what is this? Viņš saka, davai, pagaršo. Nākamajā nedēļā man treniņā pastāstīs, kas tev garšo, kas tev negaršo, bla, bla, bla. Nākamajā nedēļā aizēju uz treniņu. Džeks atnāk ar vizītkarti. Matīs Lībietis, Far East Sales, Howard's Foley. Now you work with me. Viss, tā arī storijas sākās. The rest is history. The rest is history. 16 gads, 8 gadu apakaļ. Tad Howards iesaistīja savā vīna biznesā. Viņam galvenais biznes ir Sovereign Group, kas ir lielākā privately owned korporatīvo pakalpojumu kompānija pasaulē. Viņam ir 800 darbinieki, 50 ofisi. Dubai, Virģina, visu, ko to visās vietās, kur vien var būt. Tas pārsvarā tie ir offshore, bet viņš to sāka. Un atkal tas stāsts, kāpēc ar viņu, un atkal tas ir tenis, jo kā no nāk tas tenis. Howard 20 gadu vecumā bija tenis treneris.
Tas ir 42 gadi atpakaļ. Viņam tagad ir 62. Un tas arī tas connections, ka viņš varbūt redzēja to, ka tenis treneris ar kaut kādu ambīcijām, kaut ko varbūt grib darīt, kaut ko citu. Viņš varbūt saredzēja to, ka arī viņš tāds bija. Ja, un viņš šo kompāniju, kas viņam ir tagad, sāka 25 gadu vecumā. Tā kompānijai tūlīt būs 40 gadi. Viņš ir uzbūvējis tā kā impēriju savā veidā. Ja, un tā arī tas viss sākās. Un, tad bija Covid, jā, viņš aizbrauca no Hongkongas projām. Un tā, kad viņš brauca projām, es tajā vasarā viņam saku, viņam baigi foršā māja bija Hongkongā. Es saku, Howard, varbūt es tev varu māju pieskatīt pāris mēnešus. Nē, jo es tieši braucu, un tu teici, ka, Howard, es māju pieskatīšu tev. Miķels paliks manā dzīvoklī. Jā, es saku 2 mēnešus, kamēr tu esi projām, lai Bračka var iejusties manā dzīvoklī. Tā kā, es pēc tam iešu apakaļ, un viņš izdomās, kur dzīvot. Un 2 gadi pagāja, Howards tā arī nekad neaizbrauc apakaļ. Jo bija pilnīgi lockdown, karantīnas, un es 2 gadus nodzīvoju. 5 stāvu mājā. Bet tas ir īsts Latvijas. 5 stāvu mājā ar 400 pudeļu wine cellar. Un tur tu iepazini īsti vīnu pasaulē. Ja? Tur mums bija, jo pirms tam, jā, nevai. Priekā. Un mēs stāvējām pirms tam par podkāstu, kam nav nosaukums. Domājam rubrikas, un es šo rubriku zinu, kā nosaukšu. Es nosaukšu šo rubriku par kontaktiem, jo kontakti ir pats svarīgākais. Tas ir pilnīgs networking. Jā. Vispār, kad tu dzīvē, redzi, kā lietas sajūt. Tas ir īstais laiks, īstie cilvēki. Bet, labi, mēs jau sakām, ok, paveicās, nepaveicās. Tev jau pašam jāuztais tas laks. Tev jāieliek tajā. Sevi tev jāieliek tajā vietā. Kaut kas tur brauc, kaut kā Dubai, kaut kur Hongkongu, braukt atpakaļ, kaut ko trenēt 12 stundas dienā, 10 000 stundas. 6 gadu laikā, Bet tas īstenībā ir smieklīgi, ka tu kaut ko tādu stāstīji, tāpēc, ka es izstāstīšu stāstu no savas puses, ko es esmu stāstījis savam kolēģim, kas tev tagad liksies vienkārši kaut kas līdzīgs, kā tu stāstīji. Tad, kad mēs sazvanījāmies, es jau stāstīju, pirmais kontakts bija ar Pēteru, pēc tam mēs sazvanamies, un es savam biznesa partnerim saku, klausies, kur ir tāds padala klubs. Izklausās labs čāls, mums ir jāizbrauc uzfilmēt. Viņš man, mēs sākumā atbraucām uzfilmējam, mēs uzfilmējam kaut kādu promo video ar Armanu Simpsonu. Mēs atbraucam uzfilmējam video, mums izveidojas kaut kāds pirmais kontakts, un es domāju... Tas bija tā, ka mēs filmējām. Jā, tā mēs Simpsonu to... Ar Armanu, jā, mēs uztaisījām tādu promo video. Un citreiz, es pēc tam runāju ar klientiem, potenciāliem klientiem, kas notiek, bet mēs kaut kā pat īsti nebijām sazinājušies. Un tad tu tajā reizē man saka, klausies, drīz nāk Latvijas čempions, jūs varat atbraukt. Kas tur notiekās? TV3, ne TV3. Un tu zvani, varat atbraukt, un es kaut kā... Un tu man saki, varat atbraukt? Un es tev, jā, varam, tā kā varam. Un 100% mūsu aizskata cilvēks var smieties. Es citreiz vienkārši, pirmais, ko es tev sāku, manuprāt, tu vari apliecināt, es tev saku, jā, varam. Tāpat kā šodien padala klubā bija turnīrs, varat atbraukt no 6 līdz 7, saka, jā, varam. Un pēc tam viņš man zvana no 7 līdz 8, saka, jā, arī varam, vai kaut kā tā. Bet šodien bija Rūdijs Kambučē atbalstītājs. Tā kā bija jābūt speciālā laikā, ka Edgars var ierasties. Tieši tā. Lūk, bet kas ir tas interesantākais no tā stāsta? Es nezināju, kur tas ceļš aizvedīs, bet kaut kādā vienā brīdī bija tā, ka tu man prasīji, cik es tev tur parādā par to Latvijas čempionātu. Vai kaut ko tādu prasīji, cik man samaksāt. Un es teicu, aizmirst. Tas kaut kādā ziņā vienkārši bija part of the deal mūsu tajās sarunās, kas bija dzīves, nevis tādā ziņā, ka es mēģināju tur kaut ko nosēlot, vai tu mēģināji kaut ko dabūt no manis, bet mēs vienkārši kaut kā komunicējām, mēs izdarījām. Un tad, protams, kaut kādu laiku vēlāk mēs vienkārši sākām strādāt kopā. Un es vienkārši atceros, ka es teicu savam biznesa partnerim, redzi, kā tas notiek. Tas nav tā, ka tu mēģini kādam kaut ko iesmērēt, vai kāds no tevis mēģina kaut ko izdabūt ārā, bet tas vienkārši tas dabīgi notiek. Un man liekas, kur tas līdzīgs stāsts par Hovardu. Tu nezini, pie kā tas aizdīs, un viņš tev pēkšņi atnāk un rekurs sāk un aiziet. Un tu varbūt tās tajā brīdī vispār pat nedomā, ka viņš tev iedos kaut kādu, kā saka, life-changing vispār momentu, bet dienas beigās tas ir trends. Bet tu arī nedrīkst tā domāt. Jā. Ja tu sāksi tā domāt, tad tas nekad arī... Jo tevī varēja iznākt īknēs Latvijas, un tu viņu varēja pasūtīt 13 mājas tālāk par to, ka viņš kavē treniņu, vai ne? Varēja gan tas, vai arī tu nevari... Man liekas, ka tu nevari no kaut kādiem citiem cilvēkiem kaut ko sagaidīt, vai
kādam kaut kādu. Katram ir sava dzīve. Nevienam pa lielam nevienam neko nav parādā. Tajā brīdī vienkārši dabiski tas sanāca, un es vienkārši paturpināšu apakaļ, kur tas stāstījis tagad tālāk arī aizies, tieši par ko mēs runājām. Kā tas viss padeles pats sākās? Tas mūsu relationships sākās 16. gadā ar visādām citām lietām. Ja? Un tad tas Covid, viņš bija projām. Un dēļ tā, ka Hongkongā arī es gribu, lai pēc tam Miķi, tu izstāsti, kā tu tur arī nonāci. Tā kā tavu experience par Hongkongu, bet Hongkonga vispār man atvēra acis uz visu pasauli. Es nekad mūžā nebiju tādā vietā bijis, kur ir... Negribu teikt sliktu piemēru par latviešiem un Latviju, bet tāpēc, ka mēs bijām tik labi tenisisti un pa lielam eksperti savā sfērā, kad mēs bijām labākie Latvijā. Ja tu aizbrauc uz tādu vietu kā ir Hongkonga, kur ir pārējās industrijas, top cilvēki, labākie savā industrijā, piemēram, tādā klubā, kur mēs trenējam, īsts piemērs. Bains klubā, lai tu tiktu kā biedrs, ir 600,000 eiro. Un rinda ir 12 gadi. Un ir 3,000 membership pieejami. Tātad tu uzreiz saproti, ar kādiem cilvēkiem tev būs kontakts. Morgan Stanley, CEO, hedge fundi, viss tas, Howards. Ja? Un viņi visi savā tajā industrijā ir sasnieguši kaut kādu līmeni. Un viņi varēja just to cieņu pret mums, jo viņi pret mums izturējās tieši tāpatās, jo viņi saprata, ko tas ir prasījis, lai viņš ir NCAA champ, pirmais vienspēlē, pirmais dopelē, 130. pasaulē. Latvijā parasti, jā. Kaut kā man liekas, ka mēs tā kā līdz galam nenovērtējam. Un tur tieši tas, ka tu redzēji, kā tie cilvēki novērtē to, ko tu esi ielicis savā dzīvē, tajā sporta vienalga, kas tas ir. Finanses, zīmēšana, mūzika, tas vienalga, nav starpība. Bet tu esi profesionālis, kurš ir ieguldījis ļoti daudz laika tajā, ko tu dari. Un to, kā tevi cilvēki tur novērtēja, tas tev iedeva tādu motivāciju turpmākajai dzīvē, vienalga, ko tu dari, ka tev visu laiku gribās kaut ko darīt. Davai daram. Bet tieši tā arī ir. Tev visu laiku gribās kaut ko darīt, bet tev visu laiku viņi dzen uz priekšu. Tu redzi, kā viņi. Tu atnāc 7 no rīta, tev sākās treniņš, klubs 6 ir pilns, visi ir džimā, visi ir uz treniņu, visi tur peld no rīta. Ja? Tu redzi to schedule viņiem, viņi kapā. Ja? Un tas jau nenotiek tā kā no zila gaisa. Nokrīt no debesīm, tev kaut kādas, nezinu kas, un tev ir jākapā vienkārši. Mēs kapājām. Mēs trenējām ar Miķi 12 stundas dienā, 10 līdz 12. 6 dienas nedēļā. Es biju gandrīz 7 gadus, kas man sanāca katru stundu pierakstot 11,217 stundas uz korta. Un tagad daudz man prasa, kāpēc negribu padalt trenēt. Kas redzu grozu ar 4 kājām un pilns ar bumbām, ja, un raketi. Ja. Tad man ir tā, ka man skatās, ka man matis atceļās bišķi zosenē, ja, un man vajag pauzi vēl kaut kāds pāris gadus. Ja, bet ātri pabeigšu par to, kā tas padals sākās. Atnāca pie mums vakariņās Tiffany, kas ir Howardam direktora Hongkongas ofisam. Viņa soverēna kompānijā. Un vakariņas, Vinčiks. Un, es biju pieņēmis lēmumu, ka es braukšu mājās. Jo klubs ir slēgts, Covid tur viss čakarējies, nevar normāli nopelnīt. Es izdomāju taisīt padeli. Jo gadu iepriekš es biju atbraucis uz Latviju, aizbraucis pie Aleksa uz ganību dāmbi. Es ar Aleksu aprunājos, kā tas viss notiek. Bet es sapratu, ka man gribās uztaisīt, un es varu uztaisīt kaut ko lielāku, nevis tikai 4 kortus, ja, un mazliet vairāk. Bet, un es Tifanijai to izstāstu, viņa saka, ka tu Howardam piedāvāji investēt. Es saku, man Howards tik daudz ir devis, un man nepareizs mindsets redzēja, ka ieslēdzās. Man likās, ka ja es viņam piedāvāšu, tad es viņam kaut ko prasu. Un tu līdz sapratīs, kāpēc tas nebija tā. Es saku, jā, laikam jāpiedāvā Howardam arī. Nākamajā dienā man ir FaceTime viņš zvana. Viņš man nekad nezvana video. Nekad mūžā. Es domāju, vai kaut kas ir noticis, vai kaut kas nav kārtībā. Es paceļu 9 no rīta, 8:30. Čalis sēž Portugālē pludmalē,
kaut kādā fišu restorānā. Viņš saka, Matīs, es dzirdēju, ka mēs taisām vaļā Padoklub Rīgā. Es saku, es pat tev nevaru tā kā piedāvāt. Viņš saka, nē, amin. Un es pēc tam pāris mēnešus vēlāk, kad viņi par to runāja, viņš saka, ka viņš bija apvainojies, ka es viņam nepiedāvāju. Viņš saka, kā tu, ja tev ir laba ideja, kāpēc tu man nepiedāvā? Viņš to skatījās no pilnīgi cita punkta. Man likās, kūtrais latvietis, ko es iešu prasīt investīciju kādam. Ja? Bet, un tādā veidā tu mācies vienkārši. Un tā arī viss sākās. Viņš saka, viss davai taisam. Un tā arī mēs uztaisījām. Un tikko bija tas pats. Un tagad ar Miķi tas stāsts turpinās, kad mūsu klubs pa lielam ir piepildījies. 4-5 mēnešus domājam, kur taisīt vēl vienu, kā taisīt vēl, kā pareizi darīt, kur ir kļūdas pieļautas līdz šim, ko darīt. Un tad pēdējā mēneša laikā pa lielam dabūjām visas zaļās gaismas, un mēs taisām vēl vienu. Tepat blakām ar 9 kortiem. Un Miķels var izstāstīt, kā mēs viņu dabūjām iekšā šajā visā tīmā. Un tajā stāstā noteikti iepina visu, kā tu biji arī Hongkongā, jo tas stāsts kaut kur pārklājās. Mēs dzirdējām to NCAA pieredzi un varbūt tās iziet cauri līdz brīdim, kad tu esi jau nonācis Rīgā, tu sēdi pie šī krēsla un ir kaut kur nonācis arī MH padel tavā dzīvē. Un tad, kur tur Hongkonga iezagās un kāds viss turpinās. Un tad turpinot to stāstu pēc universitātes, sāku spēlēt profesionāli turnīrus. Man liekas, es viņu saucu par pirmo karjeru. Pirmā karjera man arī ilga kaut kādi, 16 mēneši. Un es pārāvu Ahilēju 2017. Gada novembrī. Un pēc tam bija diezgan smags laiks. Gan fiziski, gan mentāli. Īsti nevarēju atļauties ne fizioterapiju, lai atgrieztos tenisā. Tajā starpā pat aizbraucu uz Ameriku, uz Rīhabu, uz universitāti. Un sapratu to, ka tā tenisa nākotne vairāk nebūs. Un pēc tā brīža bija mentāli vislielākās problēmas. Un, protams, Matīs par to zināja. Un viņš meklēja iespējas mani dabūt uz Hongkongu. Jo, kā viņš teica, tas viņam arī atvēra kaut kādā ziņā tās acis, tiekoties ar tādiem cilvēkiem. Un tad... Sorry, ka es tev pārtraucu. Man šis ļoti interesants temats, jo es esmu bieži vien aizdomājies par sportistiem, kuri beidz karjeras, un viņi nezin, ko tālāk darīt, jo ir vienkārši nogalināts kaut kāds persona viņa iekšēji, viņa ķermenī, kas vairs neeksistē, tāpēc, ka vienkārši viņš vairs to nevar darīt. Bet, tu teici, mentāls, tas vairāk bija saistīts ar to, ka tu vienkārši nevari darīt to, ko tu esi katru dienu darījis visu savu dzīvi, un tu tagad esi pazudis kaut kur. Jā, pavisam noteikti. Tu 20 gadus esi ielicis tajā visā. Tu esi katru dienu trenējies, vienalga kādi laikapstākļi, tu esi trenējies, tu esi kaut ko darījis, un tagad tev ir situācija, ka tu sēdi 4 sienās 5 mēnešus, un tu fiziski pat to nevari darīt. Kaut vai tev būtu iespējas. Un, viss gulēšana mani ietekmēja. Es nezinu, dienā varbūt gulēju 2 stundas. Un es pat gāju pie ārsta un prasīju, kāpēc tā. Un viņš teica, ka kā tev ķermenis 20 gadus bija pieredzējis celties no rīta, iet uz skolu, iet uz treniņiem, un tagad tu sēdi istabā. Tev ķermenis vispār nesaprata vairāk, kas notiek. Viss nevarēja gulēt. Protams, visādas domas sākās un smagas. Tas nebija viegls posms. Un tad Hongkonga nāca. Un tad, es jau to redzēju arī. Un no savas puses vienkārši domāju, ok, nebūs viņam viegli beigt to tenisu, bet, davai, brauc šurp, sāc no rīta celties, dabū kaut kādā skedžulā apakaļ un tad skaties tālāk. Sākumā vēl mēģināju kaut ko Cēsīs un Valmierā patrenēt tenisu, kad es varēju sākt staigāt normāli un kustēties. Un tad zvanīja Matīs un teica, ka nevis viņa kompānijā, bet viņš ir atradis citā kompānijā pozīciju. Točni. ATA. Atkal bija aizmirst, tas bija ATA.
Asia Tennis Australia. Un tad, tad aizbraucu uz Hongkongu. Tas bija janvāris. Man liekas, janvāris. Es pat neatceros, 18. gads. Un tieši pirms Covid. Tieši 2 nedēļas pirms Covid sākās. 19. jā. Un aizbraucu uz Hongkongu. Sāku iepazinos ar to kompāniju, kur es strādāšu. Jau gandrīz dzīvokli paņēmu, visu noīrējām un beigās. Bet ironija, ne? Sorry, ka es pārtraucu ironiju. Čāls aizbrauc, jo viņam apnīk sēdēt 4 sienās, aizbrauc projām uz Hongkongu un pēc 2 nedēļām sēžiet 2 gadus. Sēdēju pilnīgi. Tas arī tas īstenībā aizmirsu šito storiju, kā tas viss sākās. Pat man izstāstīt, man ir interesanti. Es pat biju aizmirsis, ka tu biji ATA. Jā, es beigās paliku viesnīcā, dzīvoju kaut kādas pāris nedēļas. Tieši, protams, atceros, mans mīļākais sportists tieši tajā laikā aizgāja, Kobe Bryants. Tieši atceros, kad sēdēju viesnīcā tieši 6 stundas pirms viņa atgadījuma. Es biju traks, skatījos viņas visus YouTube video un visus, un tieši 6 stundas pirms sēdēju viesnīcā, jo Covid sākās un skatījos visus Kobe videos. Gāju gulēt, nevarēju aizmigt. Un pastījos telefonā, un man no LA visi čomi zvana, jo viņi zināja un stāstīja man, ka Kobe ir nomiris. Un tad sākās Covid. Matīs jau teica, ka visi es braucu atpakaļ uz mājām. Nezinu, kad darba nav, es braukšu uz mājām. Es jau paliku tur kādu nedēļu un sapratām, ka darbs nebūs. Un es arī atbraucu uz Latviju. Jo Hongkonga jau bija tik strikta dēļ SARS. Jo tā, ka bija SARS 2000. gadā, viņi pilnīgā panikā krita un viņi visu aiztaisīja ciet. Tur pat nevarēja uz ielas pa lielam iet. Jā, viņi neļāva neko darīt. Un tad Matīs bija mājās, tad es atlidoju mājās un turpinājās Covid. Kaut kādi, nezinu, no februāra līdz jūnijam, man liekas, es biju pa Latviju. Un tad, Matīs boss Andy Brothers zvanīja un arī teica, ka ir pozīcija. Un tad aizbraucu kopā ar Matīsu. Aizbraucu mūsu klubā, pēc tam. Jā, pārmainīju tā kā. Un tad es aizgāju prom, un tu paņēmi visu manu schedule. Un tad tā kā es part-time strādāju Matīsu klubā, part-time strādāju publiskos laukumos. It kā publiskajos, bet vadīja to programmu tāpat, tie bija tie klienti. Jā. Tad sāku strādāt. Protams, arī tas bija tāds, tā kā Matīs teica, nebija domājis īsti par tenisa trenēšanu vai ko. Man tas arī bija diezgan kaut kas jauns. Protams, tajā visā ziņā, kad Matīs pieņēma šo lēmumu braukt uz Latviju un atvērt šo padaugu klubu, man arī tas viss ļoti izmainīja visu. Ar visiem tiem klientiem, ar ko viņš saskārās. Tagad es ar viņiem biju dienu dienā, redzēju, kā tas notiek. Man bija tuvāks kontakts ar cilvēkiem, kas tiešām ir tik daudz savā tajā jomā paveikuši, ka man tas arī atvēra tādu plašāku vērienu uz visu. Kad arī es nostrādāju, man liekas, 18 mēnešus, bet es biju pienācis tik tālu, kad es sapratu to, ja es nevaru pats spēlēt, es negribu trenēt tenisā. Jo tas bija pārāk smagi. Es negribēju palikt tajā tenisā iekšā. Jau sāku domāt par kaut kādiem citiem darbiem, vai iet finansēs iekšā, jo caur tiem kontaktiem. Caur tiem kontaktiem, man liekas, dabūju 10K investment un stokus vai kripto. Kripto sāku jau es, Viņš dabūja atdevēju mazo hedge fundiņu, viņš īstenībā no every podcast comes to this point. Un 10K investments. No 2 cilvēkiem, man jau sāka jau tā kā es 2 dienu laikā. Pats kaut ko pa kripto sāku domāt un dabūju kaut kādu investmentu un ko. Un tiešām tā kā domā aiziet no tenisa un bija viens ļoti tuva ģimene, kas man ieteica
tādu mentālo kursu. Tā kā 3 dienas, piekdiena, sestdiena, svētdiena, no 10 rītā līdz 8 vakarā 50 cilvēki Zoomā, un tiešām cilvēki runā par visām problēmām, kas viņiem ir. Visi mēģina atvērties. Ir tā kā galvenais, kurš tā kā mēģina tevi aizvest uz labāku mentālo vietu. Un es tajā tur gāju iekšā ar domu, kā pieņemt to lēmumu, iet prom no tenisa, jo tā ir bijusi visa mana dzīve. Un ka es gribu mainīt to savu profesiju. Un izgāju tās 3 dienas, nenormāli emocionāli. Visu pirmdienu aizgāju uz darbu. Jā, man liekas, pirmdienā mums bija no 7 rītā līdz 10 vakarā. Un 10 vakarā gāju. Un pilnīgi atceros, Matīs, protams, arī zinu, kur mēs ejam. Tur visu Hongkongu tā kā var redzēt. Un es eju, un es apstājos, un es skatos, un es domāju, ko es daru. Es esmu šādā vietā, es te gribu spēlēt tenisu. Kāpēc man iet prom? Bet tu neesi in a bad place. Nē, es esmu perfektā vietā, bet kāpēc es gribu no tā skriet prom, nevis mēģināt to, ko es esmu darījis visu savu dzīvi? Nākamajā dienā piezvanīju ļoti tuvai ģimenei, teicu, aizējām vakariņās, izstāstīju, ka es gribu tomēr iet spēlēt tenisu, un sarunājām kaut kādu sponsorshipu. Un jā, aizgāju pēc tajā nedēļā no darba projām un sāku domāt, kā atgriezties tenisā. Un tad vēl Džeks sastājās ar Indiņā, kas Miķi atbalstīja pēdējos 2 gadus. Jā. Un pārsvarā arī tas interesantais stāsts. Ne? Latvijā cilvēkiem arī tomēr ir liela uzņēmēji, tā tālāk. Bet tā kā, ja tev nav paveicies un tev nav bagāta ģimene, ja, kurai vienmēr ir unlimited bank account, ja tā kā ir bijis dažiem mūsu tenisistiem savā karjerā, ja, nu tad tev, diemžēl, ir jāmeklē tās finanses kaut kur citur. Ja tev gads tenisā maksā 100 štukas gadā. Apmēram, jā. 80 līdz 100 tūkstoši vienam pašam. Ja tev ģimene un tēvs vai mamma nav miljonāri, tad tev kaut kur tā nauda ir jāaizīž. Ja? Un te tu redzi vienkārši, cik jocīgi ir tas, ka Džeks, kurš ir gadu Hongkongā pie nepazīstamiem cilvēkiem, viņam to samet tikai tāpēc, lai viņš var savu sapni piepildīt un to, ko viņš grib darīt. Jo viņš aizgāja apakaļ ar 0 rankingu. Un pārsvarā daži jau kulāros teica, jā, Miķels vienkārši trenē, viņam jau kaut kas norakstīja. Džeks gada laikā 130. pasaulē karjeras rekords. Un tu redzi vienkārši tie cilvēki, tāpēc, ka viņi saprot, kas tas ir. Viņi saprot, ko tas prasa, viņi redz, un viņi ļoti labi saprot, kas tas ir. Mums tas mazliet klibo, jo mēs tiešām, es negribu teikt tieši par Latviju, ka tas ir, bet ka tu tiec tiešām tik kondensētā, tā kā dense tā kā vietā, kur ir tik successful people, ja? Es pat nezinu savu domu, ko es pateikt. Man viena doma ienāca prātā, par ko jūs runājāt pirms tam, kad tu teici, ka mēs augām, ja? 14, 15, 16, ja tu esi pirmais, piemēram, savā sportā, un tev ir šie sapņi, es varētu būt tur top 100, vai es varētu būt kaut kur. Un es atceros, piemēram, kā man bija, kad es augu. Un es atceros, kad mēs par to runājām. Kad beigās mums tas mērķis bija, es gribēju dabūt 1 ATP punktu, un es būšu laimīgs. Man tā bija mentalitāte. Points, yeah. Man bija 1 ATP points, un viss man būs. Jā, bet nepareizs mindsets. Bet nē, nav nepareizs mindsets, jo ir day by day. Arī, man liekas, šiem Hongkongā ir day by day. Tev katru dienu ir grinding. Tev ir schedules, un tu katru dienu ej un dari. Tā kā Howards man arī vienmēr teica, you only plan to improve 1%, never 50%. Jo man liekas arī tāds mindsets, tas ir tik tālu, ka tu... Arī mēs, latvieši, mēs vispār nezinām, ko tas nozīmē. Jo tur īsti, piemēram, tenisā, tādā līmenī ir tikai bijis viens sportists vēsturē. Vispār mums Ernests un viss. Tenisists viens sportists. Mēs nemaz nezinām, ko tas nozīmē. Mēs arī treneri un visi stāstam, ka mēs gribam izaudzināt, bet tas ir tik
Mēs pat nezinām, kas tas ir. Mums tikai ir Ernests, kurš īsti ir sajūtis uz tās savas ādas, ko tas nozīmē tādā līmenī būt. Un man liekas, tur ir arī tā kaut kāda, es nezinu, tā nav, protams, kļūda. Mēs visi gribam daudz un ļoti, bet tas tiešām jāsaprot, ka tas ir tik grūti un katra diena var, jebkurā brīdī viss var mainīties. Gan uz labo, gan uz slikto, gan mēs nekad nezinām. Un tiešām to katru dienu vienkārši iet un, kā man saka, ejam, daram un tad redzēs. Tad jau tikai, ja mēs iesim, darīsim, nevis koncentrēsimies uz kaut kādām, protams, ir jābūt kaut kādiem mērķiem, bet katru dienu tas ir nenormāli svarīgi. Otrais stāsts. Tajā pašā pasākumā mēs sēdējām, un tu man stāstīji par finansējumu, starp citu, tieši stāstīji. Un tu pieminēji par to faktu, ka es tev pajautāju, man vienmēr ir interesēs nauda. Tādā aspektā, ka katrā sfērā tā var būt no vienas puses profesionāls sports, tenis liekas, beļin. Tā kā tu teici, bagāto sports, tas stereotips, bagāto sports, lielie tenisisti pelna daudz, un tad ir rekur. Miķels ir dzīves piemērs. Viņš ir elites sportists. Un viens stāsts, kur jūs nepaspējāt, pastāstīt to stāstu, kurš nepaspējāt, un kāds bija tas prize money. Jūs viņam prasījāt pie galda, kāds ir lielākais prize money no viena turnīra, ko viņš izcels. Ka jūs toreiz kaut kur braucāt uz dubultspēlēm. Un... 2,5 Jā, 2,5 Tas ir 100,000 challengers, kas ir 7. augstākais prize money turnīrs tenisā. Un kas bija saistībā ar to, Kosmos. kur jums izsauca, un jūs ar pārlidojumu nepaspējāt? Tas bija Parīzes Masters. Tas storijas arī ir diezgan crazy. Jā, tieši tā. Es to arī gribētu dzirdēt. Tas bija tieši, ja es biju ticis, man liekas, 350. Un es spēlēju tikai 3 mēnešus kopš atgriezos. Es biju no 0 līdz 350. No Tunisijas, ka bija teltī jāguļ. Tas arī, tātad sāku to visu sākumu arī mazliet tā kā pirms aizbraucu uz pirmo turnīru Tunisijā, spēlēju. Kāpēc es braucu uz Tunisiju? Jo Tunisijā es nevienā turnīrā netieku kvalifikācijā, jo man nav ne Latvijas reitings, nekāds reitings. Tev ir 0. Man ir pilnīgi 0 visur. Un Tunisijā bija tāds pre-qualies, kur ir iedod 8 spēlētājiem, kas ir atbraukuši, iedod tā kā vietu, varbūt tikt uz kvalifikāciju. Un 6 no rīta jāspēlē. Un man, protams, viss ahilēs, es 3 naktī cēlos, uz džimu viss sagatavojos, aizgāju uz maču, un tur bija, kaut kādas finansiālās problēmas jau pirms tā turnīra, un es aizgāju uz spēli, un man nekad nebija tā trīcējušas rokas. Es to spēli zaudēju, un es biju paredzējis 3 nedēļas Tunisijā. Pēc tās spēles zvanīju Matīsam. Es teicu, Matīs, viss. Es negribu spēlēt. Es spēlēju vienu spēli, Vienu spēli. Matīs, viss. Es viņam zvanīju, es teicu, viss, es lidoju mājās, es vairāk negribu spēlēt tenisu. Man ir pa daudz. Bet Čāls, ko zaudēja, bija labs? Finālā tika. Turnīra no pre-qualies tika finālā. Viņš tagad kaut kāds 300. Reāli elites Čāls. Jā, labs spēlētājs. Spēlē tur visi māk. Jā. Un man bija, man liekas, kaut 8,000 palikuši. Un es lidoju, kas jau Matīsam bija pateicis, ka visas brauc uz Itāliju, savāc mantas, un visas brauc uz Latviju un domāšu kaut ko citu. Lidoju, un tajā nedēļā es dabūju 1 dubultspēļu punktu. Un lidoju, nosēdos un izdomāju, ja jau es esmu 8 mēnešus trenējies 7 stundas dienā. Sorry, Tunisijā tu biji dubultspēlēs vai vienspēlēs? Gan. Es Bet tev trenējos tur neizsāstīja background, ka tu biji pie Piatī. Itālijā, trenējos Piatī akadēmijā, un viņam dēlam iedeva valkardu dubultspēlēs. Un man bija paredzēts uz nākamo nedēļu braukt uz turnīru. Dēls viņam zvana, saka, tu negribi mani dopels spēlēt? Es saku, protams, ka gribu. Man nākamajā dienā jāiet tur. Paveicās, ka no Nīcas bija lidojums uz Tunisiju. Tiešais reiss iesēdos tajā dienā lidmašīnā, aizlidoju, vinējām pirmo spēli. Man pirmais, viņa karjeras arī pirmais ATP punkts.
Nu, jā, un tad es dabūju to pirmo punktu. Visi lidoju uz Bērnības Itāliju. sapnis. Nē, Jā. viņam jau bija sen Nu, jau piepildīts. es Es jau jau biju biju. 200 Ok. pirms tam. Jā, un jā, visi nosēdos. Un, kamēr lidoju, man bija 8000 pelēkšu. Domāju, man tā ir mazliet jāuzspēlē. Tā kā es par pēdējo naudu gribu aizbraukt, uzspēlēt, izbaudīt, no pressure. Nosēdos, piezvanīju vienam džekam, kas arī pabeidza Tennessee Universitāti vācietis. Uzprasīja, kāds savs schedules, devai uzspēlēt dubultspēles pāris nedēļas. Un vinējām no 5 turnīriem, 1 fināls, 4 pēc kārtas. Un tad es Mēneša laikā tu biji pusotrā mēnesī es 350. biju no 0 uz 450. Un tad es. Un lai cilvēks saprastu, cik ir tie, kas cīnās par to, nezinu, tur, teiksim, top 500. Kādā ziņā? Cik tūkstoši? Cik tūkstoši spēlētāji masā, cīnās, lai cik tiktu masā top 500? lielā tu esi? Tu esi no 0 ticis līdz 350? Jā, Un cik tūkstoši tie ir pasaulē? 5. 5000. Tajā. Tie, kas Kas spēlē ir tie, visu, jau tu vari tie- saukt par profesionālu. Jā, Jā. un tad ir spēlē Un profesionāli. tad es varētu pateikt, un ir kādi, es pieņemu, 50,000, kas mēģina pieklauvēt Jā. pie tām durvīm. Jā. Un tad vēl ir 100,000, kas cer par to sapni Tā pieklauvēt. kā mēs bijām 14 gados pa vienu Jā. ATP punktu, 100 štukas cerēja. Jā, un tad vinēju šo visus turnīrus. Protams, finanses bija kādas viņas bija. Es saku, mēs esam visi aizbraucu uz Hongkongu, pašam aizbraucu, sarunāju. Uztaisījām roadshow jā, pie visiem kontaktiem, kas mums ir. Visiem aizsūtījām Re, 10 kuras mītīņus. mēneša laikā 450. Vai varam kaut ko sabīdīt, lai es varu vēl uzspēlēt. Un jā, es arī aizbraucu. uztaisīju visu. Kaut ko savācu, kaut kādu finansējumu. Un tad bija šis stāsts, kad bija viens šveicietis, kuru es pazinu no bērnības. Viņš arī zināja, ka es atgriezos, un viņš bija kaut kāds 180. Un ar viņu es varētu tikt challengeros jau. Un es saku, ka es braukšu uz Itāliju, bišķi patrenēšos. Viņš saka, ka es atbraukšu pie teviem, varam bišķi patrenēties, un tad braukt uz Ameriku, uz challengeriem. Un, tad ir stāsts par šo Parīzes masteru. Mēs tikko beidzām treniņu. Un, mēs sēžam manā dzīvoklī. Viņš man vispār neko nav teicis, ka viņš mums ir pieteicis vai neko vispār. Jo man tā sistēma, kopš es satraumējos, ir ļoti mainījusies. Kā pieteikšanās strādā, kā viss. Un mēs sēžam, viņš sēž divānā, izlaidies. Es kaut kur pie kompīša savā istabā. Un, viņš saka, Mike, come here. Saku, kas ir? Viņš saka, mēs esam otrajā alternatīvā jau uz Parīzes masteru. Es tā pastos uz viņu. Viņš saka, kas tu nopietni? Viņš man parāda to listu, un toči mēs esam otrie. Protams, pirmais brīdis. Es atceros, tu man zvanīji uzreiz. Viņš saka, Maičs, zini, kas notiek? Es saku, mēs esam otrie uz masteru alternatīvos. Un, protams, un tad tas stāstījis aizgāja out of control. Protams, man tā pirmā emocija ir tā kā, kāpēc tu man nepateici? Jo, Kāpēc tu man nepateici? Kas tas otrais alternatīvs? Jā, masterā. Bet arī no tādas ziņas, kad kaut kādā ziņā ar tiem, ko mēs runājam par tiem kontaktiem, kad, ja es zinātu, ka tu esi pieteicies un mums ir chance, varētu domāt, kā būt jau Parīzē un cerēt uz to dalību. Tas nemaksā daudz. Aizlidot no Nīcas uz Parīzi un vienkārši sēdēt tur un gaidīt. Jā, tur patrenēties, tur cilvēki zinām, mēs varētu arī tur trenēties. Un viņš saka, ka tā kā dubultspēlēs tā alternatīvais lists ir uz to dienu. Piemēram, bija 9 pāri alternatīvo listā, bet uz to dienu pieteicās tikai viens un mēs. Tātad, ja atteiktos 2 pāri, mēs tiktu iekšā. Bet nākamajā dienā viņš ir resets. Visi atkal var pieteikties. Un tajā dienā mēs netikām klāt, jo bija tikai, man liekas, viena dubultspēle. Viņš saka, nē, gaidām līdz rītdienai. Varbūt nemaz neteiksies. Jā, varbūt kāds pieteiksies. Nav jēga braukt šodien. Protams, pieceļamies no rīta. Alternatīvā listā mēs esam pirmie. Tas sign-in deadline ir kaut kādos. Jūs esat Itālijā. Mēs esam Itālijā. Nē, jūs esat Bordigērā. Jūs esat Bordigērā. Uz dīvāna sēžam.
Mums zvana Abi divi džeki. Iedomājieties to kontekstu, ka tev ir šāds spēlēt Parīzes masterā ar Feģi Džokoviču, Nadālu. Divi džeki, būtu garā sēžas sarkanu divām, netīri. Es domāju, kā lai es tiek tur, kur es tagad nevaru. Viņi domā vienkārši, ko tagad darīt. Nu jā, un tad līdz ar to, kad pirmā dubultspēle bija, man liekas, 2:00, tad tas alternatīvo sainīns ir līdz 11 vai kaut kas tāds. Un mēs zvanām 11 un sakām, mēs esam pirmie, bet izstāsta, ka visi spēlēs. Un, tā kā mēs sākam domāt, cikos ir lidojumi, kas notiek. Un tieši tajā rītā bija nenormāla vētra. Un no rīta bija kaut kādi lidojumi atcelti, un visi cilvēki tā kā pabiedīti. Un jā, mums kaut kādos 11:30 zvana apakaļ un saka, Diego Švarcmans atteicās, jums 3:00 ir jābūt Parīzē. Un pulkstenis ir reāli 12, skatāmies pirmais lidojums. Nē, nebija 12. Pirmais lidojums, kurā mēs varējām paspēt, bija 1:15. Es zvanu uzreiz pie Ati direktoram, lai ved mūs uz lidostu. Es vienkārši private jetu vajadzēja paņemt. Skrējām uz lidostu. Protams, vietas nav. Mēs ejam pie cilvēkiem, prasām, lūdzu, samainamies. 3:00 lidojumā ir vietas, lai varam samainīties. Mums ir jāpaspēj uz masteru Parīzē. Neviens cilvēks nesamainījās, un tad... Mēsli. Jā, bet mēs arī vainīgi. Un tieši Roberto Bautista, viņam bija spēle pirms tās dubultspēles, un viņš arī Itālijā trenējās. Tenisisti nezinās, kas ir Roberto Bautista. Roberto Bautista auguds ir 6 vai 7 gadus bija top 15 vienspēlēs. Un mēs kā bijām sadraudzējušies, un es viņam zvanu, un es viņam saku, mēs lidojam uz Parīzi. Viņš pret Tomiju Polu spēlēja. Viņam pret Tomiju Polu spēlēja. Viņš Tomiju Polu nekad nebija zaudējis. Jā. Un es viņam saku, mēs sarunājām ar Robertu, lai viņš nospēlē 3 setus, lai tu paspēj. Pasaki, vienkārši vinnē vienu, notēko vēl vienu, un tavs čoms paspējas uz masteru. Pēc iespējas ilgāku spēli. Viņš pakās 2 setos. Un arī iepriekšējā spēle pirms viņa bija... Pagaid, viņš pakās... Viņš zaudēja Tomiju Polam, jā. Reāli zaudēja, vai viņš Nē, 2 setos. Bet, Tomija Pols tikko ar Sineru bija quarterfinals, semifinals. Quarterfinals. Bet jā, un... Labi, jūs esat lidostā, mēģināt dabūt biļetes? Tikām 3:00 uz lidmašīnu. Bet pēc schedule izstāsta, kad 3:34 būs spēle. Es atceros šito dienu, tāpēc, ka manas kompjas stāv tepat ofisā. Uzlikts vienkārši Masters Paris, un es skatos to kortu, to maču un gaidu, un zinu, ka viņš lido. Es domāju, kas būs, ja viņš paspēs. Stāst tālāk, es pateikšu, ko es lidojam, protams, nopērkam Wi-Fi, skatāmies spēli. Roberto nekad pēc pirmā seta nav gājis uz tualeti savā karjerā. Viņam karjera ir 20 gadus. Viņš speciāli gāja, lai vilcinātu laiku. Viņš pirmo setu zaudēja. Es redzu, ka viņš iet uz tualeti. To nevar teikt, ja ATP jau fine iedos. Viņš iet uz tualeti. Ja kāds ATP strādā Latvijas un saprot vilcina laiku. Un, viņš pātri zaudēja. Mēs nosēžamies un ATP live video mūs jau ir izsaukuši uz laukumu. Un es sēžu un skatos Miķels Lībēts, Luka Margaroli. Pret kaut ko. Tavi pretinieki jau sildās uz korta visu. Bet es to redzu, un es zinu, ka Čalis, es viņu saku, kur tu esi? Viņš saka, baggage claim. Mēs baggage claimā, un mūsu game over. Jo pēc noteikumiem ir 15 minūtes, ja tu neesi kopš sākās mačs, tev ir walkover, viss. Jā, protams, man tā pirmā panika bija, ka mēs diezgan lielu sodu dabūsim tādā turnīrā, ka mēs neesam ieradušies. Un arī tajā brīdī, kad mēs lidojām, mēs supervizoram teicām, ka izstāsta, ka mēs nepaspēsim. Pēc supervizors saka, nekas, jo ir vēl viens alternatīvais pāris, ko mēs ieliksim jūsu vietā. Jūs varēsiet nākamajā dienā pieteikties. Un tur arī viens džeks esot bijis Parīzē, un otrs
kaut kur citur. Un Jā, arī tāpēc, ka nepaspētu. visi jau pieskās, visi grib tikt uz tādiem turnīriem. Saprotu, tas ir masters. Jā, un beigās tie arī atteicās, tajā dienā netika. Un tad mums bija. Beigās mums viss bija labi, bez nekādām sankcijām, bet tas bija ļoti labs stāsts. Bet ar mazu pieredzes ziņā. Ar mazu prize money. Bet, jā, par prize money. Viņi dabūja prize money arī. Ja jūs būtu zaudējuši, cik bija prize money? Bet viņi jau zaudēja. 5. Un viņi dabūja prize money. Jūs pat dabūjāt? Mēs dabūjām, jā. 5000. Bet ja būtu vinējuši? Bet pagaid, 5 10. katram vai 5 uz... Uz abiem. 5 uz abiem? Jā, 2,5. Un ja jūs būtu Uz uzvarējuši? vinējuši? 10, Uz abiem. 11. Un ja vinējuši turnīru? 2 miljoni. Nē, Nē, dopelēs, nē. 150. Nē, 200. Vai vairāk masterā? Nē, Vairāk. var apstīties. Vairāk masterā. Bet jā, bet pieredzes ziņā tas bija fantastiski. Es tur satiku daudzus draugus, ar kuriem es spēlēju, pirms tam trenējāmies. Bet tas bija sāpīgs moments. Bet īstenībā šis būtu kaut kāds tāds tā kā. Mēs bijām, man liekas, combined ratings Un 689. tikāt masterā. Un tas bija zemākais pāris, kurš vēsturē ticis ir masterā turnīrā. Un mēs tāpat netika uz spēli. Es atceros, ka viņam zvanīja no Un tev ir tas Viņam screenshots? zvanīja no Tennessee treneris. Viņam Tennessee bija treneris Chris Woodruff, kurš bija top 10 pasaulē, kas Pīts Sampras vinēja. 71. pasaulē. 71. pasaulē vinējis. Viņš bija ar Gassi, French Open, Guga visi. Kuerten, nu visi top džeks. Un viņš pat viņam zvanīja, saka, veči, kādā jūs esat nolaiduši lohā? Kad jums bija jādara jebkas, ko jūs varat izdarīt. Tikai, lai jūs sēdētu jau pie tā laukuma dienu iepriekš vai divas, jūs zināt, ka jums ir kaut mazākā šansa. Un atkal redzam, tu bišku nenotici, ka tu vari tikt, jo liekas tā kā wishful thinking, ja, ka tu esi otrais alternatīvs uz kādu masteru. Nu, ja godīgi, mēs neviens nedomājam, ka jūs tiksiet. Jā, bet, kā es arī teicu, tajā dienā, kad viņš man pateica, ja es būtu zinājis dienu iepriekš, būtu mazliet vairāk laiks izdomāt, kā mums tur tiešām nokļūt tagad un tūlīt. Bet es gribēju teikt, Itālija, Francija. Ja tu jau iepriekšējā vakarā, es ticu, ka tu esi šo stāstu pārdomājis 1000 reizes, un tos scenārijus mašīna. Pareizi. Tas arī bija iepriekšējā dienā variants. Itālija. Jā, uz 7-8 stundas. 7-8 Easy peasy. Easy peasy. Kas tur ko negulējušam? Bet arī paspēlēt, šis ir tas stāsts par piemēram, Margaroli. Viņš tenisa vidē jau spēlēja kopš, man liekas, viņš profos aizgāja 17, 18 gadu vecumā. Viņš jau ir 12 gadus tajā vidē, un viņš, kā jūs teicat, nebija ticības viņam. Bet man, kas bija tikko atgriezies tenisā, es gribēju uz turieni braukt. Nu, es viņam teicu, kāpēc mēs šeit sēžam? Davai izdomājam, nezinu, netiksim. Bet, jā, protams, finansiālais jautājums, ja mēs tur aizbraucam, kur mēs paliekam viesnīcās, kas būs tālāk. Un tas viss bija tāds. Bet krūti bija īstenībā tas, ka tev ieslēdzās varbūt tāds naivuma vēlme nokļūt tur. Jo, zini kā, tad, kad tu esi apdedzinājies, es nezinu, tur 30 reizes, varbūt tas pat ne 30, tev pietiek ar, nezinu, 2-3 reizes apdedzināties. Piemēram, tev šis stāsts notika, tu tur varbūt bez traumām būtu spēlējis, un tev šis stāsts notika 3 reizes, un tev jau tāds, es jau esmu bijis tajā alternatīvajā listē. Jā, mani neizsauc. Tieši tā kā viņš, es domāju, viņš arī tā jutās, jo viņam visādas iespējas bijušas spēlēt tur ATP 250, 500, un viņam noteikti ir bijušas tādas reizes, kad toča netiek. Viņš sēž rindā, viņš ir 5. Viņš pamostās, viņš ir 5. Visā tā. Jā, un protams, man tajā brīdī, es pilnīgi atceros, kā viss galva kustējās, tikai, nezinu, zvanīju visiem Hongkongas mūsu kontaktiem un prasīju, kam ir iespējas palikt Parīzē, ko, un jā, viņš, kā sēdēja uz dīvāna, tā sēdēja un teica, mēs netiksim nekur. Bet tajā brīdī kaut kā, nezinu, tā sajūta, tā ir visa mana tā storija, kas ir noticis no 0 līdz 300 mēneša laikā, kā es esmu atgriezies vispār tenisā. Kaut kāda iekšējā, nezinu, zīme likās, ka mēs tiksim. Es nezinu kā, bet likās, ka reāli ir iespējams. Un, protams, pamodos nākamajā rītā, un tas notika, diemžēl, kaut kā. Protams, tas viss ir pārdomāts, varēja šitā, varēja tā, bet tāpatās tā bija tāda laba pieredze. Es domāju, pavisam noteikti. Zini, kā ir cevišķi arī tas, ka tu saproti to, kā lai pasaka to
skaidrs, ka tev pirmās emocijas, es pieņemu, nezinu, varbūt pat tas bija nedēļu, 2 nedēļas, tev bija tāds rūgtuma sajūta. Bet pēc tam tu saproti to piedzīvojumu, varbūt tās to garšu. Jā. Kā tas izmaina, varbūt tās tavu skatījumu uz to, kā mainās kaut kādas, kā lai pasaka, skats uz to situāciju, kurā tu kaut ko vari izmainīt vai nevari izmainīt. Tāpēc man vienmēr patīk teikt, ka man personīgi viena no vietām, kur es jūtos vismierīgākais, lai gan varbūt tas man nepiekritīs tiem, kuriem viss kārtībā. Varbūt tas nepiekritīs tie cilvēki, kam nepatīk lidot, bet es ļoti, ļoti, ļoti mierīgs jūtos lidostā. Jo tu nekur bez lidmašīnas neaizskries. Tev ir lidmašīna tur tikos, un es vienmēr jūtos mierīgs. Tāpēc, ka te, kad mēs sēžam, es nezinu, ofisā, mēs sēžam mājās, mēs sēžam uz dīvāna vai jebkur mēs sēžam, vienmēr ir kaut kāds, es jau esmu cilvēks, kurš strādā 7 dienas nedēļā, tad ir kaut kāds darbs, kas jāizdara, ir kaut kāda privātās dzīves kaut kāda pienākuma vai kas, bet, kad tu apsēdies lidostā, tev ir jāizdara. Un īstenībā tev sanāca otrādāk. Tu gribi aizskriet, un tu nekur nevar aizskriet. Tā kā cirreiz stāv Pietrā un tev saka, gaida autobusu ātrāk, un tu nevari pagaidīt to autobusu ātrāk, mīņāties tur. Viņš atnāks, tikos tev atnāks, un kaut kādas apstākļi, kurus tu varēji no vienas puses ietekmēt, kā teica, kur zvana un saka, hei, varbūt tās nezinu, tur private jet vai helikopteru vai jebko, bet tu mēģini ķerties pie jebkura salmiņa, bet... Jā, un tā kā tu saki, tajā brīdī arī bija vienos lidojums, bija 2, viss pilns, runā ar cilvēkiem, neviens negrib atdot to vietu, to biļeti. Visiem savu protams, plānu, iepriekšējā dienā varēja domāt, bet arī tajā dienā mēs tiešām darījām visu, jo ja mēs vienos tiktu uz to lidojumu, mēs būtu tur. Jo mēs kaut kādos 4:30 nosēdāmies un 4:45 mums izsauc uz laukumu. Ja šī daļa tiktu paņemt, un jūs būtu paspējuši laukumu, un tad būtu tāda vienkārša daļa uzvarēt to turnīru. Tas būtu, principā, gan jau bestsellers, kaut kāds Oskara filmas cienīgs scenārijs. No sākuma, grāmatu varētu sarakstīt. No sākuma līdz beigām. Fantastisku grāmatu, jā. Nākamajā dienā mēs spēlējām treniņu maču ar tiem pašiem džekiem. Uzvarēt? Jā. 7-6. Yeah? Viens 7-6 vinējām. Brazīlis un jā. Bet viņi bija reāli ņemami čaļi. Viņi bija zemākie, kas tika tieši pēc reitinga. Viņiem bija vienkārši labākā izlozes. Jā, labākā Tas arī laikam trakākais. Un, ja piemēram otro kārtu vinētu, tad jau tur kaut kādi 30,000. Jā, kaut kas. Bet, jā, kā ir, tā ir. Un tā, līdz galam mēs beigās esam tāpatām nonākuši. Rekur atkal stāsts par tenisu. Tas mums aizved uz profesionālo tenisu. Tas mums aizved līdz Hongkongas trenera tenisa karjerai. Padals jau ir tenis palielam. Arī mana tenisa karjera ir atveduši šeit. Pats padals arī ir cēlies no tenisa. Kāds tas storijs ir? Tie, kas nezina, 68. gadā Meksikā, nevis Argentīnā, Džekam nepietika vieta tenisa laukumam pagalmā. Viņš izdomāja, vai uztaisam viņu mazāk, bet uzliekam apkārt sienas, lai bumbu var atlikt, un moši spēlēsim arī no turienes. Tā kā palielam padals ir cēlies no tenisa, tas ir rezultātu skaits tā kā tenisā, noteikumi ir tā kā tenisā. Tas ir vienkārši tāds ļoti interesants atvesinājums, kas ir tagad izaudzis visā pasaulē līdz kaut kam baigi interesantam. Labi, tā kā es neesmu no tenisa, manuprāt, es iedošu savu redzējumu par padelu. Es jau pirms tam minēju, bet es minēju, ka mēs ar sievu bijām braukuši, bet laikam jau, ja cilvēki gribētu kaut kādu, nezinu, kaut kādu ieganstu atnākt vēlreiz vai arī kaut kādu motivāciju, tad mēs uzreiz varētu nosaukt mūsu ļoti mīļo sporta veidu golfu. Tur tā motivācija ir jārod. Jo stāsts no pieredzes, man sievai bija dzimšanas diena. Man sieva nolika zaļo karti pirms 2 gadiem, ja es nemaldos, golfā. Un tie, kuri ir golferi, tie zina, lai tur spēlētu laukumā, tev ir nepieciešama zaļā karta. Tu izēji apmācības, izēji teoriju, izēji tur praktiskās apmācības un tā tālāk. Un man bija tā doma, ok, golfs, krūts sporta veids, svaigā dabā, mēs pavadīsim laiku kopā. Un viņi izgāja zaļo kartas kursu pie mums čoma golfera, kurš arī starp citu NCAA golfu spēlē. Piepildīja visu mūsu 3 sapni, uzspēlēja golfu un izgāja to zaļo karti. Un tad mums piedzima meita, viņa vai pirmsmeitas vai pēcmeitas bija. Katrā gadījumā nākamā vasara pienāk, tad proti šī vasara, un viņai bija maijā 24. dzimšanas diena, un saka, davai,
rekur tev dzimšanas diena, meita ir dārziņā, aizbraucam uzspēlēt golfu. Un viņa sen nebija situs pa bumbu, bet viņai pirmie, tie zaļās kārtas apmācībās skatījos līdzi, tur gāju, viņai labi sanāca. Īstenībā mēs pat gājām ar meitu, meita jau bija piedzimusi, mēs gājām ar meitu, es atceros, es auklēju, un viņi tur sit pa to bumbiņu. Un mēs aizjām uz to range. Kaut kas viņai sanāk, kaut kas nesanāk. Es tur mēģinu dot kaut kādus tur padomus. Viņai man padomu vispār neinteresē, tāpēc, ka es esmu vīrs, nevis treneris. Un mēs tur jau gan arī range esam, kā saka. On the edge, jā. Bet dienas beigās es tā kā pat mēģinu, es saku, es tev uzreiz atklāti saku, es neesmu golfa treneris, vienkārši tev iedod tā kā simplu padomus, lai tev vienkārši tā bumbiņa paceltos. Viņai kaut kas tas sanāk, man reģionāli liekas, zin kā es iedod viņai sendu, jo es gribu, lai viņi sajūt, kad paceļās tā bumbiņa. Un sāk kaut kas sanākt, tā kā viņa nebija kaut gadu situs pa bumbu, un sāk sanākt, es saku, ok, labi. Mēs aizējām līdz pirmajai bedrītei, nostājāmies pirmās bedrītes, un es viņai, kā tagad atceros viņai dzimšanas dienu, un es viņai saku, klausies, šodien mums, jo mēs gadu iepriekš bijām spēlējuši, mēs tikām līdz 3. bedrītes sākumam, kur viņi sāk raudāt un apsēdās uz soliņu, teica, es ienīstu golfu, jo mēs stāvējām uz otrā tī, un tur nāca čaļi, teica, mēs varam tik paiet garām, un es stāvēju viņa stāvēja uz tī, un es kā pēc golfa etiķetes, es viņam tā kā uzbraucu, saku, lūdzu nerunā, tā kā cilvēks stāv uz tī, un mēs bišķiņ salecāmies tur, es salecos, precīzāk, un manai sievai nepatīk tas, ka es salecos, bet, tāds, principā, viņa jau tā kā vēzēja, viņa sāka runāt, vai mēs varam iet garām, un es teicu, čaļi, tā nedrīkst, un tad viņai tas viss tā, vienkārši tā situācija ļoti nepatīk, un tad viņa 3. bedrē pārtrauc savu golfu karjeru. Paiet gads, un tagad dzimšanas dienā mēs stāvam uz tā pirmā tī. Viņai gan jau kā tās atmiņas nav tādas, bet man ir tās atmiņas lūdzu cauri 1. bedrītei. 2. bedrītei, 9. bedrītei, kas ir 3 bedrītes nospēlēsim, fine. Viņa bardās bišķiņi aptaustīsies tajā golfā. Un mēs tagad stāvam uz tā pirmā divu, un es viņai saku, klausies, mūsu vienīgais mērķis šodien vienalga, cik sitieni. Kaut vai tie ir 20 sitieni, mums ir jāieripina bumbiņu bedrītē, tur 300-400 metrus tālāk. Viņi saka, labi. Protams, un golfs. Tas ir stāsts par padalijām. 1, 2, nesanāk 3, nesanāk 4, nesanāk tur kaut kas pa labi, pa kreisi, uz priekšu, uz atpakaļ, tā. Es sāku mācīt. Mana mācīšana nav vajadzīga, es neesmu treneris, es esmu vīrs. Kāds kaut ko. Beigās viss beidzās to, ka mēs neesam viesturos tikuši līdz pat bunkuram, kas ir kaut kādā 100 metru attālumā. Man sieva dodas mašīnas virzienā raudādam. Es stāvu uz fairway, domāju, man sist bumbiņu vai nesis bumbiņu. Es atceros vēl kā tagad, es domāju, uzstīšu vienkārši 1 dzelzs ieldo mežā, paņem to savus golfa ratus, eju, aizies mašīnu. Okay. Tāda bija mans sievas dzimšanas diena, bet stāst morāli par ko? Stāsts morāli par to, ka mēs gribējām vienkārši kaut kādu hobiju kopā. Un golfs ir sarežģīts. Es noteikti jaunu golferu ar šo stāstu neievilku golfā, jo tas stāsts bija pārāk tāds brutāls. Un es vēl neesmu atmests cerības, kā es saku, manai sievai ir talants uz golfu. Un ja viņi klausīsies, viņi zina, ka viņai ir talants uz golfu. Good message, jā. Very good message. Es viņai laiku saku, ka viņai ir talants uz golfu. Bet mēs pēc tam, īstenībā kaut kādu nedēļu pēc tam, manuprāt, varbūt tās bišķi vēlāk atbraucām pie tevis ciemos. Es teicu, vai klausies, es atbraukšu ar sievu, uzspēlēsim. Un mums īstenībā bija pāris, kur mēs sēdējām, es sēdēju uz divāna, kaut kas stulbi saistīts ar to, un es sēžu divāna, un pēkšņi nav neviens, kas var uzspēlēt ar mums pārī, tā kā čalis ar meiteni. Un mēs satikāmies ar tā kā zināmiem cilvēkiem, bet nezināmiem. Mēs viņus nekad nebijām satikuši, tā kā sociālos tīklos kaut kur bijām. Un pāris arī atnāca. Un mēs spēlējām to pirmo reizi. Un manai sievai tā iepatikās, tāpēc, ka viņa jau un tas ir stāsts par to sanākšanu. Golfā tev vajag, tāpat tenisā, citos sportoveidos, tev vajag tos treniņus, tev vajag to privāto treneru. Mēs atnācām un mums reāli sanāca spēlēt kopā, sanāca izbaudīt to spēli. Varbūt kādā brīdī es pa daudz ielīdu viņas laukumā, bet tas ir cits stāsts. Bet reāli sanāca izbaudīt. Un es pēc tam atceros, ka man pēc tam bija tā, ka es viņai saku, klausies, aizbraucam, nezinu, tur vēlreiz dodam golfa motoru iespēju. Tad nē, es dabēju padeli. Viņa īsumā pati jautāja, kad braucam padeli spēlēt. Un šajā brīdī es esmu nosačkojis uz to padeli, tāpēc, ka man parasti ir izvēle, ko aizbraukt golfu spēlēt. Jā, pārāk daudz video redz par to padeli vienkārši. Viņam pašam negribās. Nē, es īstenībā tiešām, es pat īstenībā gribu. Bet golfa sezona tūlīt beidzās. Jā, golfa sezona tūlīt beidzās. Un tā stāsta morāli tā, ka es tiešām noķēru tādu apziņu par to, ka
Tāpat kā biznesā, strādā visi biznesi, kur tu vari kaut ko pārdot. Ja tev tas produkts ir, jāmēģina iebāzt, un cilvēkam tas nav vajadzīgs, tad tas bizness līdz ar to nestrādās. Un te ir tas pats, ja tev ir jāmēģina ievilkt tos cilvēkus, un beigās tie cilvēki saka, šī galdaspēle nav interesanta, vai šis ēdiens nav garšīgs. Cilvēki atnāk, uzspēlē šo sporta veidu un saprot, hei, te ir krūti, jo es jūtos, kā es mašēties to jau teicu, tā kā es esmu Padela laukumā, es jūtos tā kā bērns. Tu bērnībā tu biji pielicis virs durvīm to groziņu, tu tur caur kājām nedriblē uztaisīt, tur Kobe Bryants, tur atkāpies Lebrons James, tu tur sapņo. Un šeit tu arī tā pret to sienu sit, lai gan tev reāli nesanāk pret to sienu sit, tev liekas, ka tu esi nereāls čals, ka tu pret to sienu sit, bet kaifīgi. Nu, mums tas kā tenisistiem atgādina, ka mēs bijām mazi Liepājā. Varbūt tu esi bijis Liepājā tenis. Pie kortiem? Es redzēju tenis. Es esmu pie jūras, ja? Pie jūras, kapām. Tur bija tāda sieniņa, kur varēja trenēt. Nu, vienkārši vienalga, iesildīties un aiz sieniņas. Mazais laukumiņš. Mēs nesām to soliņu, uz kā sēž pie kortiem, un ar krītiņu apkārt apzīmējām tenisa laukuma līnijas. Un spēlējām ar mazo švāmes bumbu, tikai par pāri tam krēslam. Ja? Un tas laukums bija, tā kā ir servis laukums Padelā apmēram. Mazāks. Divreiz mazāks. Un tad, kad es pirmo reizi spēlēju Padelu, tieši tas man to atgādināja, kad es varu nevis spēlēt, bet spēlēties. Jā, visu laiku ir. Tu visu laiku vari spēlēt šajā sportā. Jā, tu spēlējies, visu laiku to spēlē, visu laiku spēlējies. Kas nav peldēt vai skriet vai visu laiku spēlējies. Nav daudz tādu sporta veidu. Jā. Tā kā, jā, labs salīdzinājums. Mhm. Krūti. Es nezinu, kā jūs, bet man liekas, ka mēs, kad ārā runājam par aizkulisēm, lai cilvēks saprastu, mums radās šī ideja, bet man Matīs saka, klausies, kāds mums podkāstu nosaukums. Podkāstam nav nosaukums, varbūt tas arī būs mūsu nosaukums. Podkāsts bez nosaukuma. Šobrīd podkāsts bez nosaukuma, bet varbūt kaut ko izdomās. Podkāsts bez nosaukuma, bet tu vēl man, un otrs jautājums tev ir plāns, un es tā kā... Un, ja godīgi, tas podkāsts, sorry, es tev pārtraucu, tas podkāsts pa lielam, tā ideja mums radās kādu laiku apakaļ. Tagad pa lielam tas podkāsts bija jāuzstājas tāpēc, un kāpēc mēs gribējām, lai Miķels ir pirmais, ko mēs runājām, jo Miķels pievienojās mums, MH. Viņš vadīs vai nu vienu klubu, vai abus klubus, vai mums ir vēl pāris prātā cilvēki, kuri varētu tam pievienoties. Ja? Bet Bračka ir viens no tiem cilvēkiem, kas pievienojās un gribējās iepazīstināt ar arī pārējos, lai viņi, tie, kas izdomās noklausīties, var dzirdēt to viņa storiju un kā viņš šeit ir nokļuvis un kāds tas storijas vispār viņam bijis, ka viņš nav no zaļa zara. Nokrits te pēkšņi, ja, un šuri muri. Ja. Tā kā pa lielam jau tāpēc, lai varētu dzirdēt to viņa storiju, un kad viņš palīdzēs tai Padela dzīvē, es domāju, turpmākos gadus noteikti. Un tad jau redzēs, kā mums ies. MH Padela ģimenē pievienojies cilvēks, kurš bija no masteriem vienas 15 minūšu attālumā. 15 minūšu attālumā un vienas bagāžas attālumā, varētu teikt. Apmēram, jā. Vai ir vēl bijis kāds tenisists, kurš ir masters attālumā, pirmoreiz debitēt masters attālumā, bet viņš gaida savu bagāžu? Es domāju, ka nav. Ir labs storijas par tādu Marku Kailu. Labi, to mēs tagad neiedzināsimies, bet tas ir džeks, ko es redzēju, kas bija Havajās, kurš staigājis surfa dēli pa ielu. Un mans treneris man vienā saka, tu zini, kas tas ir? Es saku, kas tas ir? Viņš ir džeks, kurš Queens vinēja Samprasu on grass. Kas Sampras bija pirmais pasaulē. Es saku, ko viņš tagad dara? Neko, surfa un dzerāliņu. Tā kā nekad nevar zināt. Nekad nevar zināt. Bet es pirmkārt apsveicu arī, laikam jau jāapsveic noteikti arī ar pievienošanos. Un lai šādi stāsti turpinās arī ne tikai ap tenisu, bet arī ap padelu, un lai tas klubs aug. Un tu nosauci, es manuprāt atceros 600,000 dalības maks, ja? Klubā? Jā. Nu, mēs gribam būt members only, jā, bet... Bet es ne par naudas ziņu vērtību. Tas nozīmē, ka tam tenis klubam, kuram ir 600,000, tā ir iestāšanās maksa.
Pēc tam tev ir jāmaksā gan par treniņiem, Un yearly fee. gan Monthly fee. Un visos restorānos to nekas nav pa brīvu. Un tas nozīmē, kāpēc viņi to maksā? Tas nozīmē, ka viņi grib būt daļa no tā community, viņi grib būt daļa no tās pasaules, un tā pasaule dod kaut ko atpakaļ. Tas nav vienkārši tā, jūs esat hei šeit, un tagad mēs te visi, kas saka, bagātie tusēsim, kaut ko dod atpakaļ. Un šeit novēl vismaz izveidot daļu no tās ideoloģijas, ka ir komūna, ka ir cilvēki, kas vienādi noskaņoti, sportiski, kas pavada kopīgu laiku, kas izvēlās padeli kā tiešām sportu, otrs, kas izvēlās padeli, lai satiktos ar draugiem, viens, kas izrautos varbūt tās, nezinu, no darba dzīves, otrs, kas izvēlās varbūt tās, lai atslēgtos no kādām savām mentālās noguruma kaut kādām fona un beigās izmanto to kā ieroci pret jebko, kas var, teiksim, palīdzēt, lai dzīvotu mierīgāk un krūtāk. Katram jau savs iemesls, bet brāļi. Jā, sapcīt nepieminēju. Gan jau daudz sapratēs. Nezinu, vai pieminēju, vai nepieminēju. Jūs sākumā teicat lībieši. Biķels patīs lībieši. Jā. Es domāju, ka var redzēt. Jā, gan jau, ka var redzēt. Es nezinu, lai paši domā, kurš vecāks gadus mēs neteicām. Bet jums, skatītāji, paldies, ka klausījāties. Ja jūs esat tik ilgi ar mums, tad jūs ziniet, ka mēs vēl pasēdēsim kādu stundu un sapratīsim, kamēr vēl Mums ir ļoti daudz Howards folio. Jā, tieši tā. Es gribēju teikt, bet es negribēju teikt, kamēr mēs vēl varēsim iztukšot glāzes, jo vienkārši jau Matīs pasteidzies. Bet, protams, paldies pirmkārt Matīs arī, ka tu uzaicināji. Paldies tev, Jāni. Jā, un Mīķel, paldies par tavu. Paldies Krišjānim. Jā, paldies Krišjānim. Tas ir mūsu Džeimijs, kā Joe Roganam ir Džeimijs. Viņš jau laiku būs Džeimijs, tikai atkarīgs, kādi būs viesi un gan jau būs fact-checking. Un es novēlu jums to, lai jums kādā brīdī, kad jūs gribat darīt kaut ko lietu, jums ir cilvēki, kas saka, davai daram. Davai daram. Paldies un priekā. Podkāsts nosaukums jaunais. Cin. Ar tukšu nevar. Ar tukšu nevar. Tad mēs ar jauno. Paldies. Davai daram, jā. Davai daram. Mošu podkāsts, davai daram. Davai daram.